Bet rudenī aktuāls ir jautājums, vai labākās sēnes atrodamas Latvijā, vai tomēr kāda cita valsts to var izkonkurēt. Uz šo nozīmīgo jautājumu atbildi kopīgi meklēja ap 60 latviešu, kuri satikās Vācijas laukos, kur arī gatavoja pastalas, apguva biodēju un izzināja latviešu izcelsmi. Plašāk stāsta latvieši kom žurnāliste Līva Karlsone. Brīvdienu māju Švarcvaldes mežos. Ģimenes no tuvākas un tālākas apkārtnes Vācijā sabraukušas, lai nedēļas nogales garumā satiktu draugus, iepazītos ar jauniem, darītu iemīļotas lietas un arī izmēģinātu, ko pavisam nezinām. Par nometni jau otro reizi parūpējusies Latviešu biedrības Saime, kurā šajā Vācijas reģionā darbojas gandrīz 10 gadus. Liela interese bija par pastalu darināšanu. Tas aizņem apmēram 3 stundas, un meistari atklāja, neviens bez pabeigta pāra šo nodarbību vēl nav atstājis. Es ceru, ka tās, ko mēs uztaisījām, tās, kas paliks te Vācijā iespējams, neatgriezīsies, ka tās varēs izmantot, atcerēties par mājām, par to, kas mums mantojumā nāk līdz. Līdztekus ļoti tautiskām nodarbēm saiet rīkotāji iepinuši arī mūsdienīgas un praktiskas tēmas. Man ļoti patikās izrauties no ikdienas un tās sievišķīgās aktivitātes, ko ikdienā nesanāk tik daudz piedzīvot. Tad šī nedēļas nogalē biodēja make-ups bija ļoti, ļoti veiksmīgi noorganizēts tik sievietēm. Tēti tikmēr nodarbojās ar bērniem, piedalījās dažādās rotaļās. Leicām augstu, skrējām, spēlējām futbolu, bija dažādas latviešu dziesmas un dziesmas. Kas mums ļoti patikās. Abi novērojuši, ka šādās nometnēs bērni piedzīvo spilgtas pozitīvas emocijas un latvisko uzsūc veiksmīgāk nekā no vecāku stāstītā. Arī daļa no Latvijas atbraukušo lektoru drīz vien iekļāvās dalībnieku rindās, izbaudot vidi, kurā nonākuši. Brīnišķīgi! Negribās braukt prom, jo man patīk, mēs esam tuvu dabai. Arī šie brīnišķīgie sadziedāšanās vakari. Tas bija kaut kas tāds, ko arī Latvijā neizdodās nemaz tik bieži piedzīvot. Taču Saimes cētas kulminācija nenoliedzam bija sēņošanas čempionāts. Tā ir nodarbe, kas latviešiem paaudžu paaudzēs iemācīta tikpat dabiski kā kurpju siešana un reizrēķins. Ar ģimeni gājām, atceros ar mammu, vecomāti, gājām sēņot pa saviem laukiem, un tā arī tas sākās, jā, un tā arī iepazina sēņas. Kuras sēņu vietas labākās? Tās neatklāt. Kas ir tava mīļākā sēna? Beka. Bet varbūt sēņošana pat tiešām ir latvieša gēnos. Par to liek aizdomāties čempionāta dalībnieks Arnis. Atbraucu speciāli no Latvijas, piedalījos. Lūk, mana mīļākā sēna – baravika. Jā, ļoti garšīga. Un mežā ļoti labi sastopam arī šeit. Nācās gan kāpt 600 metru kalnā, bet ir. Nometnes sarīkošana prasa krietni laiku, plānošanu un arī līdzekļus, ar kuriem daļēji palīdzējusi Latvijas valsts. Darba tapšanā daudz, bet biedrības Saime aktīvisti atraduši formulu, kā ieguldīt enerģiju un spēt arī pašiem izbaudīt paveikto. Arī ir darbs, tad sēžot pie ugunskura un dziedot kopīgi dziesmas un piedzīvojot bērnu smaidus un ģimeņu piepildījumu. Tas ir milzīgs piepildījums arī katram no mums un, protams, biedrībai. Reāli liela tāda. Latvijā, man liekas, nav iespējams dabūt. Vēl lielāka. Līva Karlsone, Latviešu.com, sadarbībā ar diasporas reportieriem speciāli Latvijas televīzijai.